Pēc trim nedēļām 1. jūlijā pirmie brīvprātīgie jaunieši sāks mācības Valsts aizsardzības dienestā. Kandidātu pieteikumi saņemti no visiem reģioniem vienmērīgi un grupas saliktas tā, lai tiktu pārstāvēta lielākā daļa Latvijas novadu. TV Kurzeme kolēģi Anna Audare satika liepājnieku Dāvidu Reilathenu, kurš mācības sāks 1. janvārī, taču jau tagad zina, ka savu karjeru saistīs ar armiju. Liepājnieks Dāvis Dreiblathens pieteicies Valsts aizsardzības dienestā, jo vēlas nākotni saistīt ar profesionālo militāro dienestu, vai kļūt par jaunsargu instruktoru. Pats jaunsardzē darbojas jau 4 gadus, tomēr sākumā ģimene nesot bijusi iepriecināta par viņa lēmumu. Ģimene no sākuma teica to, ka jābūt ārstam, nekas cits dzīvē nedara kā ārsts. Bet tad, labi, nu man tā bioloģija iet skolā, un es varētu, bet tas nav tas, kas man saist. Tad labāk ir aktīvs dzīvesveids. Tiesa arī notikumu Ukrainā viņu ir iespaidojuši. Tas arī liek aizdomāties to, ka tā var būt viens dienas lieta, un pēc tam dzīvē viss kaut kas var notikt. Nu, tu. Bet nu, Latvijā es novēlu saules mūžu, bet tas arī, es domāju, varbūt kādam palīdzēs aizdomāties par to, ka varbūt tu skaties televīzijā to, ka ai, nav tik traki, nu, tur, jo, bet tagad tu dzīvē redzi un tagad tu ir tiešām pazīstami cilvēki, nu, man ir personīgi pazīstami arī tie, kas tur karo. Viņi saka to, ka tā nav pastaigi parkā un tiešām daudz cilvēku iet bojā un to, ka tā nav tāda viegla lieta. Valsts aizsardzības dienestam pieteikušies arī daži viņa klases biedri un draugi. Es arī viņus pārliecināju, es teicu to, ka tā ir ļoti labs veids, kā attīstīties un pilnveidot sev un pieņemsim daudziem cilvēkiem mūsdienās ir tāda problēma to, ka viņi nezin, ko iesākt ar savu karjeru un ar savu dzīvi un vispār, nu, kur virzīties. Un, pieņemsim, tie 11 mēneši, kad tu esi prom, tas ir ļoti labs veids, kā pieņemsim uzteicīt tāds, ka tas nav tev tā, ka tev jāsasteidz, uzreiz jāstājas augstskolā pa kaut ko mācīties. Nacionālo bruņoto spēku rekrutēšanas centra pārstāvi norāda, ka visbiežāk jauniešiem motivācija pieteikties ir patriotismas materiālie bonus un vēlme uzlabot fizisko sagatavotību. Lai pieteiktos Valsts aizsardzības dienestā, fiziskās pārbaudes normatīvi nav jāizpild, bet jāveic veselības un kriminālās sodāmības pārbaudes. Tomēr, kad dienests būs uzsākts, tad jaunieši iedalīšot grupās pēc viņu fiziskajām spējām. Ja mēs tagad to uzliksim par piemēru visiem Valsts aizsardzības dienesta iesaucamajiem, tagad kārtot fiziskās sagatavotības pārbaudes normas, un šī fiziskā sagatavotība viņiem būs kā kritērijs, uzņemt vai neuzņemt, tad loģiski, ko es darīšu, lai man neuzņemtu, es nenokārtošu. Latvijas pilsoņu dienestam brīvprātīgi var pieteikties līdz 15. jūlijam. Pirmā grupa dienestu uzsāks šogad 1. jūlijā, bet no nākamā gada 1. janvāra sāksies obligātais iesaukums. Nākamgad plāno iesaukt 600 jauniešu. Tie, kuri jau pieteikušies dienestam nākamajā gadā, atbildi saņemšot pēc Jāņiem. Anna Audare, Justs Kurvins, Aigars Breč, TV Kurzeme.